Pagājušajā nedēļā bibliotēku vadītāji un metodiskie darbinieki no visas Latvijas iepazinās ar Līvānu novada centrālās bibliotēkas darbu, piedaloties Latvijas Nacionālās bibliotēkas bibliotēku konsultatīvā centra rīkotajā igadējā seminārā. Pasākuma norises vieta šogad izvēlēta tieši Līvānos, jo Līvānu bibliotēka strādā jaunās telpās, kā arī novadā ir profesionāli speciālisti. Tā uzsvēra Latvijas Nacionālās bibliotēkas bibliotēku konsultatīvā centra vadītāja Evija Vjātere. Viņa atzina, ka Latvijas Nacionālā bibliotēka ir atvērta sadarbībai ar novadu bibliotēkām visā valstī, un Līvānu novada centrālā bibliotēka ir labs sadarbības partneris, ar kuru šopavasar parakstīts arī korporatīvās sadarbības līgums. Bibliotēku pārstāvji iepazinās ar bibliotēkas un novada pašvaldības sadarbības modeli, kāds ir Līvānos. Novada pašvaldības priekšsēdētājs Andris Vaivots uzsvēra, ka modernas telpas bez enerģiskas un profesionālas komandas neko nedotu, un atzina, ka bibliotēkas vadītāja Inta Vērdiņa ar savu kolektīvu ir lielisks piemērs, kā bibliotēku padarīt par visu vecumu iedzīvotāju iecienītu izziņas vietu. Bibliotēkas vadītāja klātesošajiem pastāstīja, kā bibliotēka attīstījusies gadu gaitā. 1991. gadā tai trūka līdzekļu, tādēļ tika rakstīti projekti. Pēc 20 gadiem bibliotēkai atklātas jaunas telpas, tajā ieviests elektroniskais katalogs, kā arī automatizācijas sistēma. Bibliotēku vadītāji arī praktiski iepazinās ar bibliotēku tīkla izveidi, inovatīvo pakalpojumu piedāvājumu, krājumu un informācijas resursu stratēģiju, kā arī metodisko un konsultatīvo darbu.